Inita Kreskatkovska 2019. gada Artūra Vaidera balvas ieguvēja. Var tagad tā, kā ir? Nu, milzīgs gandarījums. Paldies visiem kolēģiem, bijušajiem, esošajiem. Droši vien arī savai TTT komandai, kas spēlēja ar oranžu un melnām krāsām tradicionālajām. Jo, nu, tas ir tas, kā es paliku sportā, es atnācu uz radios konkursu. Un jā, starp citai konkursā piedalījies arī slavenais tagad teātra režisors Hermanis. Es tur daudz biju. Tu viņu tagad izkonkurēji. Labi, ka tā, katram savu vietu, vai ne? Nebija toreiz štatvietas, tur vajadzēja tā ilgtermiņā darboties. Jā, milzīgs paldies Latvijas Rādio arī par iespēju strādāt sešās olimpiskajās spēlēs. Tie pirmie iespaidi jau ir, kā tu zini, tie svarīgākie. Un atkarīgs, protams, arī no tā, kā mūsu sportisti startē. Tas ir tik ļoti motivējoši, tas, kā tas notiek. Es vēl tagad atceros, kā Ineta ienāca cēli Londonā, mikses zonā. Viņa bija 1 centimetru zaudējusi. Viņa pati tik ļoti to uztvēra loģiski un tā, bet nu, mums žurnālistiem bija asars acīs. Nu, tādas gadījumas droši vien varētu saukt un saukt, bet arī Pekinas olimpiskajās spēlēs Mārš Strombergs izcīnīja pirmo olimpisko medaļu. Un toreiz Jānis Siliņš, Ivo arī, kas... Vai Mikš tētis. Jā, un viņš teica, ne, Latvijas Radio netiek, lai intervētu olimpiskajā ciematā, nu, ko več uz riteņiem, un viņi atbrauc momentāli. Tātad arī attieksme sportistiem, treneriem pret žurnālistiem, jo... Nu, bet, zini, to ir jānopelna, tas nav tā katram. Nu, paldies, nu, cerams, ka jā. Nu, es domāju, ka arī tie, kas ir sasnieguši sportā, tie, kas ir pēc tam treneru statusā, nu, viņiem daigas sirds par savu lietu. Man prieks tāds cilvēks satikt arī, nu, Zintis bobslejā, Ivo, taču viņš arī nekur neaizies, viņš paliks. Tāpat basketbolā Gunta, arī mana audzēkni, Guntiņa Malec, Matildu tagad audzinās. Jā, nu, tie ir tie cilvēki, kas ar savu sirdi un dvēseli turpina darīt. Vladimirs jau skatūs teica, ka mums tagad tā konkurence sāk pieaugt, jo daudz sportisti izvēlās un izlēma, ka viņi paši varbūt sev mediju speciālisti un sevi nest pie tautas. Kā tu to redzi un kā mēs to savu kanti varam noturēt, uz kurien mēs ejam? Es domāju, ka pašam sev slavēt tā īsti laikam korekti nav. Bet tas, ja sportists, tu domā tos... sociālos tīklus, jā. Tas ir ļoti labi, es domāju. Mēs jau arī izmantojam rādio, mēs ļoti bieži varam iekapēt skaņas. Un jau nākamajā rītā tas skan ēterā. Tā kā tas viss ir pozitīvi. Ja, nu, daudz jau saka arī grāmatvedības profesijā laika izzudīs. Jā, tā kā par to var diskutēt un... Katrā ziņā tas jau atkarīgs no mūsu pašiem, vai mēs kļūstam par vienkārši vērotājiem vai par virzītājiem, kritiķiem un noturam savas profesijas līmeni, vai ne? Jā, un starp citu arī tas ir būtiski, lai pirms gadiem varētu iedomāties, ka ļauj sporta žurnālistam strādāt divās darbvietās, tikai tā nav bijis. Tā kā tie, kas gādā nav darīgi, lai domā par to, ka tas arī noteikti ir kritērijs. Ja tu strādā savā vietā, kas tev interesē, tu atdod tev visu sirdi un dvēseli, bet ja ir jāpabaro ģimeni, tad arī varbūt nonāk dilēmas priekšā. Nu, vai tev izdodās to rādio turēt kārtīgi un nav jāblandās apkārt pa pasauli pa citiem darbvietām? Nu, uz man tas noteikti vairs neatiecās. Klau, pa tiem taviem kolēģiem, viņi te pačukstēja, ka tu viņu šeit palutinot. Prasīja, ko Ini tie tā izceļās dar? Vai tu kādu ābolīti atnes? Vai kā tu tur jūties starp tiem jaunajiem puikām? Tu zini, Mārtiņš Malmērs testar stāv, viņš nekad nav ņēmis nevienu cepumu, nevienu ābolu, nevienu apelsīnu. Es domāju, viņam droši vien ir... Nāc uz televīziju. Man... Viņš aizgāja uz loku, viņš vairs nestrādā pie mums rādio. Bet es to uztveru kā tādu, protams, nu, pieklājumu žestu. Mani jaunie kolēģi ir, manuprāt, ļoti izcili, ļoti talantīgi, un tā tam arī jābūt. Ka tu jūti, ka tev elpo pakausī, un gan Mārtiņš, gan Māris, tie konkrētie, kas ir šobrīd mani kolēģi, es varu teikt tikai to labāko, un viņiem interesē sports, viņi
deg par savu lietu, un tas ir ļoti būtiski. Būs kam to balvu dot. Jo, jā, ja cilvēks strādā tikai naudas dēļ, nu, tad tas nekad nav bijis un nebūs sporta žurnālists. Paldies, Inita Kreskatkovska, Artūra Vaidera fonda balva 2019. Jā, skaisti.